Šis video vakar pāršalca sociālos tīklus, filmēts iebraucot tīnūžos. Video redzams, ka šajā vietā Audi vadītājs brauca, šeit pretī brauca gluži kā tagad smagā mašīna. No tās izvairoties tika nobraukts no ceļa pretējā braukšanas virzienā. Šeit vēl aizvien ir riepu nospiedums un līdz grāvim vien pāris centimetri. Video redzams, ka braukšanas ātrums iebraucot apdzīvotā vietā pārsniedz 200 km stundā. Veikti bīstam apdzīšanas manēru un arī caur āpļa veida krustojumu braukts pretēji braukšanas virzienam. Šodien šeit filmējot, mūs uzrunāja kāds vīrietis, kurš stāstīja, ka atradās mašīnā. Viņš atklāja arī detaļas par notikušo, kuras nav publiski izskanējušas, kuras apstiprināja arī policijā. Pie stūras bijis viņa draugs, bet pats bijis ierēbis, aizmidzis un pavodies īsi pirms vadītājs sāka filmēt braucienu. Tik ātri tas viss bija, vienkārši tas bija, pēc bildēm tas bija ļoti ātri, bet dabā nekas, ka bija tas tik ātri. Bremze! Pilsēta, Tīnu! Bremze! Es biju ļālē bremzē, es pamodos pie tās mājas, un te jau bija tētur, un tā mašīna vispār nestājās. Labi, kad viņš bija skaidrāk, nu tāpēc mēs arī tā, nu viņš nevis mēs, bet apbraucām tā un viss, nu būtu tajā fūrā un viss. Bet sanāk, viņš mēģināja bremzēt un vienkārši neizbūt? Nestājās, tā mašīna nestājās. Arī publicētajā video redzams, ka automašīnas bremzes ir pārkarsušas. Atrodoties mašīnā, gan neesot šits, ka situācija ir tik bīstama. Pasažieris norāda, ka pašlaik policija uzklausījusi viņa un otra pasažiera liecības par notikšo, bet pats vadītājs vēl nav izjautāts. Viņš zina arī teikt, ka automašīna nepieder vīrietim, kurš tajā brīdī to vadīja. Bet valsts policijā pagaidām komentāri ir īsi. Mums norāda, ka pašlaik iespējamā vadītāja un pasažiera identitātes ir zināmas, bet turpinās apstākļu noskaidrošana un pierādījumu nostiprināšana. Tāpēc aicina liecinieks atsaukties, tostarp citu auto vadītājus, kuri gadījumu fiksējuši ar video reģistrātoriem. Šobrīd sākts administratīvā pārkāpuma process par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumu. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.